Re, viss ēters ir te! Ātras un jūtamas sankcijas bija arī tas, ko no rietumiem prasīja Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis. Jā, bet Gīns, saki, atrodoties Ukrainā, kas vēl izskan kā veids, kā starptautiskā sabiedrība varētu palīdzēt Ukrainai pat labam? Jā, patiešām parunājoties ar vietējām amatpersonām, reģionāla līmeņa amatpersonām šeit, kā pirmais tādā valstiskā līmenī noteikti izskan jau Ilzes Briselē un jūsu pieminētās sankcijas, proti politiskais un diplomātiskais spiediens pret Krieviju, lai nebūtu tālāk sagarsījis. Bet tādā reģionālākā līmenī viena no lietām, ko Ukraina tieši pat laban šajās nedēļās ir sākusi veidot, ir jauna tāda militāra struktūra, kas saucās teritoriālās aizsardzības vienības, kas būtībā ir tas, ko Latvijā pazīstam kā zemes sardzi. Un, proti, katrā apgabalā tiek veidotas šādas te vienības cilvēki, kas ikdienā strādā, nodarbojas citām lietām, taču ik pa laikam trenējas un gatavojas mācībām. Un šis ir process, kas ir pašā izveidas sākuma stadijā un tādas vietējāka līmeņa palīdzības lietas varētu būt ļoti vienkāršas, tādas kā tās pašas aptieciņas vai kādas ķiveres vai un tamlīdzīgas lietas, lai varētu apgādāt šīs te zemesardzes, Ukraiņu zemesardzes vienības. Kolēģi? Gint, jā, liels paldies tev par šīm ziņām šokar. Liels paldies arī Aigaram un visai mūsu filmēšanas grupai par darbu, ko darāt mūsu filmēšanas grupu. Joprojām turpina darbu Ukraiņas austrumos.